Labrīt visiem! Labrīt visiem! Labrīt šajā 5. Lieldienas svētdienā. Tādas vēl ir divas, līdz mēs nonākam pie lielajiem izšķirošajiem svētkiem, kas ir Svētā gara izliešanas svētki. Es skatos, ka man aizmugurē ir tāda gaisma, un es pārvietošos, lai jums nav jāskatās uz manu ģīmi ar traucējumiem. Tā, varbūt, ka šitā ir labāk. Un labrīt, Linda. Labrīt. Vai tu dzirdi mani? Labrīt. Jā, labrīt tev. Un tu man pateiksi lasītājs. Mums ir 3 šodien, es ceru. Jā. Psalmu šodien lasīs vienam no mūsu Laurām. Kurām? Mums ir vairākas Lauras, jā. Laura Ausekle lasīs psalmu. Labi, skaisti. Un Pētera vēstuli lasīs viena no mūsu Ilzēm. Plaude Ilze no Vācijas. Skaisti. Un evaņģēliju lasīs Sindija. Tepat no Liepājas. Sindija. Jā, brīnišķīgi, paldies. Un mēs sākam, mums ir no vienas puses ļoti pazīstam teksts, bet varētu gadīties, ka mēs gluži tā nesaprotam šos ļoti pazīstamos tekstus. Un mēs tāpēc sākam Dieva Tēva, Dēla un Svētā gara vārdā, lai visiem ir gaišs rīts un arī mums gaiša domāšana. Mēs tad, Laura, es lūkšu, labrīt tev. Labrīt. Jā, redzu. Paldies, tad nolasīšu to 31. psalmu. Pie tevis, kungs, tveros, neliec mani kaunā nemūžam, lai rādītu man taisnību, glāb mani. Pievērs man savu ausi, steidzies man palīgā. Esi mans patvērums un klints, drošs pils, kur glābties. Tu esi mana klints un cietoksnis, slavas dēļ ved mani un vadi. Neļauj man iekrist tīklā, ko tie slepus izliek, jo tu esi mans patvērums. Tavā rokā es nododu savu dzīvību, tu izglābsi man, kungs, patiesības Dievs. Gods lai Tēvam un Dēlam un Svētajam garam. Kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs. Mūžību. Āmen. Paldies, Laura. Labrīt, Ilze no Vācijas. Bet varbūt, ka tu slēpies, varbūt, ka tu esi patiesībā šeit Latvijā. Varbūt, visādi varbūt, labrīt. Vienlaicīgi divās valstīs. Labi. Es lūkšu te nolasīt no 1. Pētera vēstules. Nāciet pie viņa, pie dzīvā akmens, kas cilvēku atmests, bet Dieva izredzēts un dārgs. Arī jūs paši kā dzīvi akmeņi tiekat uzcelti par garīgu namu, lai jūs būtu par svētu priesterību Dievam un pienestu garīgus, Dievam tīkamus upurus caur Jēzu Kristu. Tādēļ raksti saka, akmens, ko nama cēlāji ir atmetuši, šis akmens ir kļuvis par stūrakmeni. Tā kunga vārds. Paldies, Ilze. Labrīt, Sindija. Labrīt. Mēģinu tev, jā, labrīt. Skaisti tev redzēt no maniem studentiem. Un tu tad nolasīs Jāņa evaņģēlija 15. nodaļas vienu mazu izvilkumu. Jā. Jāņa evaņģēlijas 15. nodaļa. Kā Tēvs mani ir mīlējis, arī es jūs esmu mīlējis. Palieciet manā mīlestībā. Ja jūs turēsiet manus baušļus, jūs paliksiet manā mīlestībā, tāpat kā es esmu turējis savu Tēva baušļus un palieku viņa mīlestībā. To es jums esmu sacījis tādēļ, lai mans prieks jūsos būtu un jūsu prieks būtu pilnīgs. Mans bauslis ir mīliet cits citu, tāpat kā es jūs esmu mīlējis. Tā kunga evaņģēlijas. Paldies.
visi zina, ka varam kristietību un kristietības jēgu, un kristietības iemeslu, un kristietības saturu izteikt vienā vārdā - mīlestība. Protams, nav neviena reliģiskā tradīcija šajā pasaulē, kura kaut kādā veidā arī neakcentētu, ka ir jādzīvo ar iejūtību, ar mīlestību, ar saticību pret citiem cilvēkiem. Bet es domāju, tas ir vienkārši tā objektīvi, ka neviena cita nav to nostādījusi centrā, kā to ir darījusi kristietība. Un mūsu teksti šeit to pasaka, kā tā Jēzus pavēle. Tā Jēzus pavēle, tas ir Jēzus sekotājiem pavēle. Tas nav tāda opcija, tā nav tāda varbūtība, tas nav tāds izvēles objekts, tas nav tā, mēs varam dalīt, ko mēs darīsim, ko mēs nedarīsim, kas mums patīk, kas mums nepatīk. Tā ir pavēle, tas ir tas uzstādījums. Bet ne tikai tā ir pavēle, šī pavēle stāv pašā kristietības centrā. Un ir ļoti interesanti, ka mums ir 4 evaņģēliji, un lai gan visi evaņģēliji kaut kādā veidā māca par to mīlestību, kuru Jēzus pats dzīvoja, mīlēt savus ienaidniekus, neuzstādīt sev pa tiesnesi, tiesājot citus, nebaidīties krusta kā savu lielāko dzīves liecību. Bet Jāņa evaņģēlijs ir vienīgais, kas visu to izsaka vienā vārdā, un to arī tā nostāda nepārprotami kā centrālo. Šis ir mans vienīgais bauslis. Šis ir tas bauslis, kas izriet no tā, kas es esmu saistībā ar savu tēvu. Šī ir man pavēle. Tas ir, ap ko visa lieta grozās. Tas ir tas, kas ir iemesls, kāpēc jūs mans vārds klausāt, un tā tālāk. Tas ir Jēzus bauslis. Tā ir viņa mācība, vienā vārdā. Viss cits ir šī viena baušļa skaidrojums. Es mācu kristīgo teoloģiju Latvijas universitātē, un man jāmāc par visādām idejām, par mācībām, par dogmām, par to, ko baznīca mācījusi 2000 gadu laikā, un kā tas viss turās kopā. Bet es vienmēr turos pie tās pārliecības, ka neviena no šīm idejām, neviena no dogmām, neviens skaidrojums nav vērts pussantī, ja tas nav palīdzoši mīlēt. Man vienalga, ko kāds māca. Ja viņi māca, tad lai tas ir kaut kādā veidā veicināt mīlestību starp cilvēkiem. Nekas nav derīgs vai patiess, ja tas neveicina mūsu šo Jēzus pavēlēto mīlestību. Strīdi par dažādām idejām, konfesionālām nostādnēm un tā tālāk. Viss ir lieks, ja tas nav kaut kādā veidā veids, kā mēs labāk un pilnīgāk viens otru varam mīlēt. Bet varbūt, ka es uzsāku šorīt savu mūsu kopīgās pārdomas, jūs jau esat nopūtušies 10 reizes. Jūs sakat, mīlestība, vēl vienreiz man jādzird par mīlestību. Kas tas ir? Cik reiz? Labi, tā jau nav tā problēma. Mēs jau zinām, ka jāmīl, bet tā problēma ir, kā to darīt un tā tālāk. Un es negribu vairs dzirdēt par mīlestību, tas jau nāk ārā pa ausīm. Es negribu atkārtot vēlreiz, kas ir mīlestība. Es gribu zināt, kā mīlēt un ko tas nozīmē mīlēt.
Es gribētu palīdzēt drusku šorīt. No vienas puses, drusku pabīdīt malā pārpratums, un no otras puses drusku palīdzēt ar saturu par mīlestību. Vispirms pabīdīt malā pārpratums. Mēs dzīvojam 1000 gadu kultūrā, un tā tikai attiecās uz mums, kas mēs esam rietumos, visas tās rietumu kultūras, ne āziāta kultūras, ne vidusjūras kultūras, neviena cita kultūra, bet mūsu kultūra, rietumu kultūra, dzīvo vairāk kā 1000 gadu. Tādā pārliecībā, ka visas lietas ir saistīts ar mūsu iekšējo pasauli. Kā mēs jūtamies, kas mēs esam, kas mūsos vārās. Un mēs tāpēc arī domājam, ka vārds mīlestība ir saistīts ar mums pašiem, ar to, ko mēs jūtam, ar to, kas ir mūsos iekšā, ar to, kas te vārās. Bet mēs taču saprotam, ka neviens nevar, kā Jēzus saka, tas ir mans pauslis, man pavēle, mans rīkojums, mīlēt citu, ja runa ir par jūtām. Neviens taču nevar pavēlēt kādam izjust kaut ko. Vai nu mēs jūtam, vai mēs nejūtam. Un tāpēc tas pirmais norādījums ir, ka Bībelē parādās šis vārds mīlestība, un arī, piemēram, vecā derībā ļoti izplatīts vārds hesed, labestība, centrāls vārds vecā derībā, hesed, mīlestība. Nevienā brīdī nav runa par jūtām, kā mēs jūtamies, kā mums vajadzētu sajust, kā mums vajadzētu pret otru cilvēku sajust. Varbūt pienāks tas brīdis kaut kad mūsu kultūra vēsturē, ka mēs arī mācēsim savus jūtas revidēt, un mēs jau kaut ko no tā varam šobrīd. Piemēram, ir veidi, kā mēs jūtam, vai mēs gribam smēķēt, vai mēs negribam smēķēt, un mēs zinām, ka ir kādi veidi, kā mēs varam savus jūtas pret šīm un dažām citām lietām revidēt. Bet tas brīdis vēl nav klāt. Mūsu jūtas ir mūsu personīgās jūtas, mēs jūtam, ka tas ir mūsu identitāte, tā ir mūsu dziļākā būtība, un ka tās nevar neviens ne pavēlēt, ne rīkot, ne kaut kādā veidā kārtot, un tāpēc tāda pavēle mīlēt citu izklausās mūsu ausīm, ļoti dīvaini. Bet, protams, un tas ir tas, ko es gribu teikt, ka, ja es saku, tas ir mans bauslis, viņš nedomāja, ka viņš grib revidēt mūsu jūtas, kā mēs jūtamies. Ka viņš lieto vārdu mīlestību, un ka Bībele lieto vārdu mīlestību, te nav runa par jūtām. Kā mēs jūtamies, kā mums vajadzētu sajust kādu citu cilvēku, kā mums vajadzētu savus jūtas virzīt vienā vai otrā izteiksmē. Mēs nevaram koriģēt jūtas, vēl ne. Bet mēs varam koriģēt to, par ko Bībele runā. Un tā ir mūsu uzvedība. Kā mēs... Nevis kā mēs domājam un kā mēs jūtamies, bet kā mēs uzvedamies. Un ko tad Bībele saprota vārdu mīlestība? Tas ir kaut kas pavisam cits. Tas ir mīlēt, ir kā apieties ar citiem, kā sasaistīt sevi ar citiem, kā savu nostāju veidot pret citiem. Rīcība, uzvedība. Mīlestība ir uzvedības jautājums. Un mēs domājam, bet ja man nav jūtas, tad es arī nevaru savu uzvedību. Ne, tas tā nav. Tas tā nemaz nav. Un es jums parādīšu mums tekstos šodien, ka tas tā nav, jo tas ir atkarīgs no pavisam kaut kāda cita apstākļa. Tekstā, ko Jēzus saka par mīlestību, viņš lieto tādu ļoti dīvainu darbības vārdu. Jūs pamanījāt? Palieciet manā mīlestībā.
Palieciet manā mīlestībā. Palikt, šis vārds nozīmē ļoti vienkārši dzīvojiet, mājojiet, apgrozaties, uzturaties. Tas pats vārds mājot ir tas, kas ir evaņģēlijas sākumā. Jēzus nāca no Tēva debesīs un mājoja mūsu vidū. Tas nozīmē dzēra, ēda, gulēja, strādāja, runāja, dzīvoja un mācīja. Viņš mājoja mūsu vidū. Viņš uzturējās. Tā ir tā telpa. Tā ir tā apkārtne. Tā ir tā vide. Tas ir uzvedības treniņš, kas saistīts ar to, kur mēs esam, lai mēs trenētos. Kā jūs jau pieminējāt, mēs smēķēšanu, mēs jau zinām, ka tas ir uzvedības jautājums. Viss tas prieks turēt un ievilkt un attaisīt jaunu paciņu un tā tālāk. To jau viss psihologi zina no A līdz Z. Ka, ja mēs varam mainīt šīs uzvedības principus, mēs varam diezgan viegli arī mainīt vajadzību pēc cigaretēm. Tāpat kā atbrīvoties no aizspriedumiem, no nepatikām, no to, ko mēs kritizējam un kas mums ir pretīgs. Galvenais, kas bija Jēzus mācības centrā, tiesāšana. Tiesāšana ir telpa, kura mēs uzturamies. Un tad, kad mēs esam ieņēmusi tiesneša sēdekli, un šeit es nerunāju par jums, es runāju par sevīm, ka es esmu ieņēmis tiesātāju sēdekli, tad vispārējais seko automātiski. Tad viss tas, ko mēs runājam par mīlestību, aiziet pa logu, aiziet pa durīm laukā. Un tāpēc tas jautājums, ko šis teksts no Jāņa evaņģēlija mums uzstādīja, kur mēs mājojam? Kādā sabiedrībā mēs uzturamies? Kas ir mūsu sarunu biedri? Kā mēs dzīvojam? Kur mēs dzīvojam? Ieradums, ieskat, uzvedība, attiecības. Kas kurina mūsu mīlestību un kas kurina mūsu naidus. Un man jau nav šeit jāizpild šos pašsaprotamās lietas, ka visi tie naidi pret vienu vai otru grupu, vienu vai otru krāsu, vienu vai otru valsti, vienu vai otru tautību, viss tas jau ir iemācīts. Tas jau nav, mēs paši to neesam gājuši skolā, lai to iemācītos. Tas mums ir no tās telpas, kur mēs dzīvojam. Kur tu mājo? Saka Jēzus. Mājo manā mīlestībā. Ar kādām domām, ar kādiem cilvēkiem. Starp citu, šajā Jāņa evaņģēlija tekstā, ko mēs lasām, šeit ir tikai tāds mazs izvilkums no šīs 15. nodaļas. 15. nodaļa mūsu Bībelē sākās ar pazīstamo tekstu: es esmu vīnu koks un jūs tie zari. Ja kāds nepaliek pie manis, tas nokalst. Un šis ir turpinājums tam. Tas ir, ko Jēzus saprota ar vārdu mīlestību. Pie kā mēs esam pieķērušies? Kam mēs esam pieķērušies? Kas ir mūsu modelis? Kas ir mūsu skolotājs? Kas ir mūsu literatūra? Kāds ir mūsu programmas? Kādi ir mūsu iemīļotie uzskats līdzekļi? Pie kāda koka mēs augam? Kādā telpā apgrozamies? Tāpēc šī skaistā telpa, kur mēs esam šorīt. Tā nākšana jau nav kaut kā dzirdēt kaut kādas gudrības. Tā nākšana ir sajust, ka mēs esam kādā citā telpā, kas izmaina visu pārējo, kā mēs domājam, ko mēs ejam un ko mēs darīsim. Un otrs teksts arī paturpina šo pašu domu par mājošanu. Jūs kā dzīvi akmeņi
tiekat uzcelt par garīgu namu. Jūs kā dzīvi akmeņi, tiekat uzcelt par garīgu namu. Jūs kā dzīvi akmeņi, tiekat uzcelt par garīgu namu. Kaut kas tiek būvēts, kaut kas tiek veidots, kaut kas tiek celts, kaut kas top, mājojiet, lai taptu. Mēs esam viena daļa no kādas skaistas celtnes, no skaista veidojuma. Ir tik daudz greizi veidojumi, briesmīgi, atžgāni, šaušalīgi. Un tāpēc ir tik skaisti būt daļa no tā, kas būs uz visiem laikiem, kad vispārējais jau būs sakrits pelnos un aizgājis vējā. Un šo tekstu ievad šie vārdi. Nāciet pie viņa. Nāciet pie viņa. Jēzu. Mēs katrs topam. Un tāpēc tik svarīgi ir, pie kā mēs ejam, lai mēs taptu. Kādā sabiedrībā mēs topam. Pie kādiem ieradumiem mēs tiekam pieradināti. Pie kādiem ieskatiem mūs tiekam ierunāti. Uz kādu izvedību mēs tiekam mudināti. Un to noteiks, pie kā mēs esam. Nāciet pie viņa. Nāciet pie viņa. Tas ir, ko mīlestības balss nozīmē. Būt tur, kur tas viss var notikt. Kā Tēvs mani mīlējis. Tā es jūs esmu mīlējis. Un kāda Tēvs ir mīlējis? Kā Tēvs ir mīlējis Jēzu? Ļoti atžgāni. Iesūtīs kultūrā, pasaulē, politiskā situācijā, kur notiek riebeklības, kur ir okupācijas vara, kur ir nežēlīga okupācijas vara, kur notiek visādas pārestības. Tā Tēvs ir mīlējis. Kā Tēvs mani mīlējis, tā es jūs mīlu. Palieciet šajā mīlestībā. Protams, kā Tēvs ir mīlējis. Mīlējis pilnīgi, mīlējis bez atrunām, mīlējis galēji, bez aizturēm, bez tiesāšanas, mīlējis bez kaut kādam partijiskumu, vienpusību. Veidojiet no sevis pašiem un palieciet manā mīlestībā. Nu, es gribētu, tātad man doma ir skaidrot šos tekstus ļoti vienkārši, ka pirmkārt, ka mēs runājam par mīlestību, ko Jēzus pavēlēs un par ko runā jaunā derība un vecā derība. Te runa ir nevis, kā mēs jūtamies. Mūsu jūtas seko mūsu rīcībai, mūsu uzvedībai. Un tāpēc šeit ir sākt ar to, ko mēs darām, nevis ko mēs sevī domājam. Tas nav tas uzsvars šeit. Tas uzsvars arī, kur Pāvils raksturo mīlestību pirmā vēstulē korintiešiem 15. nodaļā. 13. nodaļā, piedošana. Tur tas viss ir pateikts. Un viss, ko Pāvils saka, ir, kā mēs attiek, ko mēs darām. Likt otru mums priekšā, nelikt sevi vienmēr priekšā un tā tālāk. Bet pats galvenais ir netiesājiet citu. Tas ir tas viens
teikums Jēzus vārdos, kur visi speciālisti, kas ir ļoti skeptiski par daudzām lietām, uzskata par absolūti autentisku, jo tas ir tik oriģināls, tas ir tik neparasts, netiesāja cits citu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē neuzstādiet savus standartus, kā tie, kas ir citiem jāsako. Ka jūsu standarti ir universāli standarti. Ir tikai viens universāls standarts. Tas ir Dieva standarts, un tas nav mūsu galvās. Mēs tikai kripatiņus no vis tā zinām un redzam. Netiesājiet citu, tad jūs netiksiet tiesāti. Savukārt, un tātad jautājums ir, kas ir mūsu māja vieta? Kur mēs veidojam savus ieskats, kas ir mūsu sabiedrība, kādā gaisotnē, kādā vidē. Vai tā ir tā, kas veido to, ko mēs tiesājam, un tā mēs arī topam par tiesātājiem. Un tagad es jums gribētu kaut ko, varbūt, ka jūs esat piedzīvojuši to, kas man šokēja. Es domāju, kas šokēja ļoti daudz cilvēks. Tāds mazs sižets internetā. Tas tagad jau bija kāds gadus atpakaļ, ja es pareizi atceros, vai 5 vai 6 gadus atpakaļ, bet varbūt, ka jūs kaut ko tādu pamanījāt. Tas sižets bija tāds. Mēs jums tūlīt parādīsim šeit 2 grupas. Mēs uz ekrāna redzam 2 grupas, un viņiem ir bumba. Un tagad jūsu uzdevums ir saskaitīt, cik reizes tā bumba iet no vienas komandas uz otru. Tagad lūdzu skaitiet. Un tagad mēs tā uzmanīgi skatāmies un skaitam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jā, 12 reizes bumba iet no vienas grupas uz otru. Pareizi, 12 reizes bumba lēc no vienas grupas uz otru. Bet, mīļie skatītāji, vai jūs pamanījāt gorillu, kas nostājās ekrāna centrā un jums pamāja? Gorillu? Kādu gorillu? Paskatieties vēlreiz. Un šoreiz, kad jūs skaitat, paskatieties, vai gorills parādās. Un ko jūs domājat? Es skaitu 1, 2. Gorills pašā centrā. Man pamāja. Un aiziet. Es gorillu biju redzējis? Nē. Pašā centrā. Ja jūs to sižetu varat atrast, jūs pamēģiniet to, jūs redzēsiet. Tagad jau, protams, es jums esmu pastāstījis, jūs to gorillu uzreiz redzēsiet. Bet es viņu neredzēju. Pašā centrā. Man māja. Un aizgāja. No šī sižeta var ļoti daudz, protams, mācīties. Mēs redzam to, kas mums interesē. Uzdevums bija skaitīt bumbas lēkāšanu. Tas ir, ko es darīju. Gorillu neredzēju. Tas ir, kas man interesē. To es pamanu. Kas man neinteresē, to es nemaz neredzu. Mēs redzam ne tikai to, kas mums interesē, bet mēs redzam to, kur mēs mājojam. Mēs redzam to, kas mēs esam. Mēs redzam to, it sevišķi, zini, ko mēs redzam? Mēs redzam to, ko mēs tiesājam.
Nu, tie nu gan mums radās. Tā rēgojās acu priekšā. Visi tie, kas mums ir mūsu uzmanības centrā, mūsu tiesātāja lomā, to mēs redzam tik precīzi. Tas nozīmē, ka mēs tik daudz citu nemaz nepamanām. Tur var stāvēt vesels gorila vai vesela armija, un mēs neredzēsim. Ja mēs esam fokusēti, mēs pievelkam to, ko mēs kritizējam starp citu. Par to vajag padomāt. Tas, kas man nepatīk, tas man parādās. Mēs varam par daudzām lietām domāt. Mēs varam par vienkāršām lietām domāt. Man nepatīk nekārtība. Tur kaut kā es visu laiku redzu cilvēks, kas ir nekārtīgi. Tas ir vienīgais, ko es redzu. Nekārtīgs cilvēks. Un nekārtīgi. Tas ir vienīgais, ko es redzu tajā cilvēkā. Jeb arī, piemēram, cilvēks grib uzmanību. Un man tas krēm, tas nekad, kāpēc meklē visu laiku uzmanību. Es taču redzu, ka tu meklē visu laiku uzmanību. Tu gribi, lai tevi uzman. Bet es esmu tas, ko es redzu un ko es kritizēju. Es esmu tas cilvēks, kas pats grib uzmanību. Es esmu tas cilvēks, kas ņem ļaunā, ka kāds cits grib to, ko es gribu, un ko es nevaru atzīt sev, ka es gribu. Ticīgs, neticīgs. Es redzu neticīgs cilvēks. Tad es redzu tikai neticību. Tad varbūt ticība, kas ir otrā cilvēkā neattīstīta vai citādi, es nemaz neredzu. Bet viņš nav ticīgs. Un tā par visām lietām. Viņš neko nesaprot no mūzikas. Varbūt, ka es neko nesaprotu no mūzikas. To, ko es saprotu par mūziku, varbūt nemaz nav tas svarīgākais par mūziku. Varbūt tas otrs cilvēks saprot kaut ko es nesaprotu. Mēs esam tas, ko mēs tiesājam. Tāpēc Jēzus saka netiesa. Un tādi mēs būsim līdz brīdim. Mēs vairs netiesāsim to, ko mēs redzam. Varbūt tas ir sarežģīti. Bet tas ir, kas slēpjas aiz šī vārda mīlestība tādā izpratnē, kā mūsu teksts, kas saka mājot, tur, kur mēs uzturamies, kas veido viss tas, kas ir ap mums, kā mēs tiesājam, kā mēs iestājamies pret citiem, kur mums labestība trūkst un kur mums labestība ir. Ko mēs ceļam no sevis kā šie dzīvie akmeņi. Tas pats galvenais ir, kur tu mājo. Mums skaistais, ļoti vienkāršais psalms šorīt teica par to, kur cilvēks glābjās. Un šie skaistie vārdi. Tavās rokās es nododu savu dzīvību. Iedomājieties, nodot savu dzīvību. Nodot savu dzīvību Dieva rokās. Pastā. Nevis kaut kur citur. Nodot Dieva rokās. Lai nāk, kas nākdams. Kur tu mājo, tur tu redzi
tur tu saproti, tur tu dari. Kādu namu tu celi, no kādiem akmeņiem. Tas veido tavu mīlestību. Vai nav interesanti? Labs cilvēks pievelk labu cilvēku. Un ļauns cilvēks pievelk ļaunu cilvēku. Starp citu, tas attiecas arī uz daudzām citām lietām, ko mēs redzam un ko mēs neredzam. Jūs redzat eņģeļus? Jūs domājat, tā ir tāda fikcija, vai ne? Vai tādu jauka paruna iedoma? Tas tā nav. Jūs esat redzējuši Dieva mīlestību? Es esmu. Burtiski. Izpildījumā. Kā viņi izskatās. Bet ne tāpēc, ka es biju sevišķi labs, tāpēc es redzēju. To es varu pavisam skaidri teikt. Tā bija tāda žēlastības dāvana. Bet kā izskatās svētais gars? Jūs domājat, tā ir tikai tie vārdi, kaut kādi bībeles vārdi, kaut kādi teoloģiski vārdi, kaut kāds nosaukums? Ziniet, tāpat kā mēs visi varam nolasīt otru cilvēka jūtas. Nu, jūs taču varat uzreiz, vai kāds ir dusmīgs, vai kāds ir neapmierināts. Man Sandra saka, paskaties tavu ērgļu skatienu. Es nezinu, ka man ir ērgļu skatiens. Es nezinu, uz ko es kā ērglis tajā brīdī kritizēju un skatos. Bet jūs varbūt arī pazīstat. Mēs nolasām. Bet vai mēs arī varam nolasīt tās dziļākās lietas? Ne tikai vai kāds ir dusmīgs, kāds ir laimīgs, vai kāds ir neapmierināts, kāds ir nedrošs, kāds ir bažīgs, bailēs. Mēs redzam arī sirdi. Mēs varam redzēt. Bet tad mums ir jādzīvo, kā Jēzus saka, tā zara. Mums ir jābūt tajā māju vietā, kur viņš ir. Mums ir jābūt tajā kopībā, kur šīs lietas tiek skatīts un redzēt. Tavās rokās es nododu savu dzīvību. Palieciet, palieciet, palieciet. Mūsu lūkšana. Kungs, māci manai dvēselē apklust, lai es saklausītu un saredzētu tevi. Māci man mīlēt. Māci man sirsnīgi dzīvot ar ļoti dažādiem cilvēkiem. Ja tā darīšu, es saklausīšu tavu balsi. Ja tā darīšu, es atradīšu tavu ceļu. Ja tā darīšu, es iegūšu mieru. Es zinu, kungs, ka mīlestība ir likumu piepildījums. Un svētā gara ceļš uz visāda veida svētumu. Dod man, Dievs, būt uz šā ceļa. Dieva miers, kas augstāks kā cilvēka prāts un saprašana, lai svētī mūsu sirdis, mūsu domas, Kristu Jēzu uz mūžīgo dzīvošanu. Amen.